Man ir grūti izcelt kādu vienu notikumu, jo pēdējo 2 gadu laikā es izlaidos no baleta skolas un iesaku savu pirmo sezonu teātrī. Bet noteikti viens no spilgtākajiem notikumiem bija baleta Nižinskis pirmizrāde. Tā bija pirmā izrāde, kurā es piedalījos tapšanas procesā gandrīz no paša sākuma. Arī tieši šajā izrāde bija mana pirmā sola loma teātrī. Arī neparasta horeogrāfija un visi izrādi kopumā man ļoti patīk, un tāpēc tas bija ļoti foršs notikums, kas ļoti spilgti iezīmēs manā atmiņā. Man pietiek dejas darbā, bet dažreiz, kad skan forša mūzika, es varu nedaudz arī padejot.